Jūs teicāt, ka jūsu tēvs jums pasakas stāstīs, ir tās pasakas. Tā es stāsti, to klikā tā cepa, tā to viss stāstīja, tā bērni viss. Māsa meitenes un mans puika, kas tagad nomirs, ir brāļam divi bērni, tie sēdē gulta pie tēva, aiz mugurtē, es nolicēju guļu gultam. Bērni iekāp gultē un sasēdzās ar sēgu, tā lai nekas pie kājām netiek klāt, bērni vaila. Nu, kur tā pa miroņi kauliņu stāsti. Jūs nevarat pastāstīt viņus? Es varu jums pastāstīt, stender pasaka, kas nekur nav zināms, to es arī jums pateikšu.